Re, viss ēters ir te! Bijušā režīma rēgijā svāc vienkopas. Tā uzņēmējs no Kuldīgas puses saka par to, ko iesākt ar padomju laika pieminekļiem pēc demontāžas. Savos īpašumos Kuldīgā un Īvandas pagastā viņš izveidojis gan padomju laika liecību krātuvi, cits laiks, gan Ļeņina pieminekļu parku. Vai šo parku varētu papildināt arī ar citiem pieminekļiem, notiek diskusijas. Tas redziet, viņš ir izbungāts, arī baigās mākslas darbs. Viņš ir izbungāts visis, šitas ir Rīgas, es netiekšu kurā pašvaldībā. Uzņēmēja Meinarda Mēteļa veidotajā padomu laika dažādu liecību krātuvē cits laiks, patiesi pavērs cita pasauli. Dominē sarkanā krāsa, visapkārt dažādi karogi, vimpeļi, gleznas ar padomu laika varas vīriem, formas tērpi un daudz kas cits. Krājums tapis pamazām, meklējot priekšmetus gan no vietējās apkārtnes, gan tālākām Latvijas vietām. Viņš saka, nav pareizi visu iznīcināt, labāk sakopot vienkopus un tad stāstīt par okupācijas laikiem, lai vēsture neatkārtotos. Lai audzinātu, lai zinātu, lai nāk un mācās vēsturi, kas ir bijis slikts, kas ir bijis varbūt netik slikts, bet lai cilvēki zinātu un neatkārtotos tie laiki, kas bija mūsu otrajā Krievu režīmā. Šis ir Kuldīznieks, jā. Smagi gāja mūs samontēt viņu, tā kā Liego Klocīšu viņu ļoti smagi. Savukārt Meinarda Mēteļa īpašumā Īvandas pagastā, kas ir ap 200 hektāriem plaši, novietoti četri Ļeņina pieminekļi, kas savulaik bijuši Kuldīgā, Saldū, Bauskā un Dobelē. Viņš ir pārliecināts, ka te varētu veidot līdzīgu padomu laika pieminekļu parku, kāds pēc neatkarības atjaunošanas izveidots Lietuvā. Jautājums, ko darīt ar šādiem okupācijas laika pieminekļiem, aktuāls bijis vienmēr, bet nu pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā, jo īpaši. Brāļu kapu komiteja saskaitīs, ka šobrīd Latvijā ir vairāk nekā 300 padomju varas uzstādīti pieminekļi un ierīkotas piemiņas vietas ārpus brāļu kapiem. Valdes priekšsēdētājs Ernis Āboltiņš uzskata, ka jautājums, ko darīt ar šiem pieminekļiem, jāsakārto valsts līmenī. Man kā tā vajadzētu nodefinēt, no ko mēs saprotam par vēļiem padomu laikiem. Nu, tur ir dažādi. Nu, tur ir gan pirmas vietējiem, pagas rajona iedzīvotāji, gan pirmas padomu vai sarkanajai armijai, partizāņiem. Ir pirmas, kas ir atsevišķām, tur ir padomu armijas vai sarkanās armijas daļām. Šobrīd lēmums par demontēto pieminekļu nākotni ir pašvaldību rokās. Notiek plašas diskusijas, ko iesākt ar Rīgā, tā saukto uzvaras parka pieminekli. Viedokļi ir dažādi. Latvijas politiski represēto apvienības pārstāve Dzintra Geka, kur ir arī Rīgas domas deputāte, uzskata, ka pieminekļa elementiem būtu jāatrodas kapos, kur pieminēt un nest dziedus. Kā līdzīgi arī Tallinā nezināmais karavīrs, ja Baļoša, tik pārcelts uz kapsētu. Ja? Interesanti, ka Rīgā ir, tepat Dziepniekalnā ir diezgan liela tāda krievu karavīru un karagūstekņu adus vieta, kur nezin kāpēc netiek nest zied ne 9. maijā, ne arī citos datumos. Rīgas domas deputāts Dāvis Stalts atzīst, ka ir uzrunājis arī Meinardu Mēteli turpināt viņa aizsākto ideju. Doma ir tāda, ka mēģināt šos visus pieminekļus savākt vienkopus prom no pilsētu vides, prom no, tā teikt, kulta vietām padarīt par vēsturiski izglītojošu pasākumu, iespējams kā okupācijas muzeja vai kā cita muzeja filiāli. Tāpēc es atļāvos uzmeklēt Meinardu kungu, kurš jau kaut ko šādu ir sācis veidot. Deputāts atzīst, ka šobrīd šī ideja ir diskusiju sākuma posmā. Ieva Benefelde, Lants Pešovics, Skrundas televīzija.